Re, viss ēters ir te! Putinam tiek sūtīta skaidra ziņa, ka valstis ir gatavas aizstāvēt katru alianses teritorijas centimetru. Tā šodien vizītē Rīgā sacīja Dānijas ārlietu ministrs Jeppe Kofots. Ministrs ar delegāciju apmeklēja gan Latvijas ārlietu ministriju, gan Ādažu militāro bāzi, kur pat labā NATO kaujas grupā uzturas 800 dāņu karavīru. Tikšanās laikā ar Latvijas ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču Dānijas ārlietu ministrs uzsvēra, ka Latvijā ir ne tikai imperialistiski noskaņots kaimiņš, bet arī kaimiņu valsts kas atbalsta Putina nepiedodamu izturēšanos pret Ukrainu. Viņš apliecināja, ka Dānijas nostāja par Latvijas aizsardzību vienmēr būs stingra. Dānija stingri atbalsta spēcīgu militāro klātbūtni NATO austrumu flangā, Latviju, protams, un pārējās Baltijas valstis ieskaitot. Tāpēc mums šeit ir 800 karavīru, un tas no Dānijas kā mazas valsts puses ir diezgan liels ieguldījums. Un vēl, ja palūkojamies uz to, ko Putins ir sacījis gadu gaitā, tad mēs nedrīkstam būt naivi. Mums ir jāņem nopietni šī viņa neoimperialistiskā attieksme pret pasauli katrā aspektā. Gan pašiem darbojoties militāri, NATO, atbalstot Ukrainu un esot aktīviem citās jomās. Dānija atbalsta visspēcīgāko atbildi, kas potenciāli var sakaut šo Putina neoimperialistisko domāšanu, un mēs to darīsim visiem līdzekļiem. Tikšanās laikā pārunāts arī atbalsts Ukrainai, īpaši tuvojoties grūtajiem ziemas mēnešiem, arī kā Eiropai pašai noturēties enerģijas piegāžu draudu apstākļos un citi reģionā un pasaulē svarīgi jautājumi.